pionieri. Šodien mēs atrodamies Schneider Electric Bīga rūpnīcā. Mani sauc Pauls Grišāns, un es esmu projekta vadītājs. Šodien es jums mazliet pastāstīšu par to, ko mēs šeit darām, kādas jaunās tehnoloģijas mēs lietojam, ko jums vajadzēs zināt tagad, un ko jums varbūt vajadzēs zināt nākotnē, kā mēs to pielietojam, un kas zina, kas mums sagaida uz priekšdienā. Tātad, šeit jūs redzat darbībā robotizēto roku. Šobrīd tas ir ļoti pieejama tehnoloģija, ļoti daudz to izmanto. Lai to radītu un lai to lietotu, ir vajadzīgi inženieri, ir jāmācās matemātika, jāmācās fizika, programmēšana galu galā. Cilvēks, kurš šo izdomāja, viņš noteikti to neiemācījās skolā, bet skola deva viņam iespēju apgūt vajadzīgās prasmes un iemaņas, lai nākotnē varētu šīs zināšanas pielietot. Tātad tagad es jums nodemonstrēšu vēl vienu interesantu tehnoloģiju, kas mūsdienās jau ir salīdzinoši labi pieejama un kuru mēs cenšamies šeit rūpnīcā izmantot. Tātad cilvēks pārvieto lietas visu laiku. Rūpnīcā mums ir savs vilciens, kurš jūs redzat braukt šeit, skatieties. Ir vilcieni, kurus vada cilvēks, ir robotizēti, kuri atbrauc paši. Šādā veidā mēs piegādājam produktus, detaļas uz ražošanas līnijām un no tām. Tādā veidā darbu, kuru normāli darītu cilvēks, mēs aizstājam ar robotu. Paldies! Un šādi te mēs esam saņēmuši skaistu detaļu. Mēs viņu liekam otrā robotā un prasam, lai viņš veic viņai programmēšanu. Tas viss nebūtu iespējams, ja kāds, kurš būtu cītīgi mācījies matemātiku, fiziku, robotiku, programmēšanu, nebūtu to visu izdomājis. Tātad mācieties un skolojieties. Paldies!